Re, viss ēters ir te! Tikai Putina iebrukums Ukrainā daudziem Latvijā mītošajiem krieviem atvēra acis arī uz to, kāpēc Pārdaugavā esošais piemineklis simbolizē okupāciju. Taču ir tādi tautieši, kuri to nekad nesapratīs. Tik skarbi un tieši šodien mūsu ziņu speciāla izlaidumā bija publiciste un rakstniece Marina Kosteņecka. Lūk neliels fragments no viņas teiktā. Šo lēmumu mēs gājām visus 30 gadus, varbūt pat visus arī iepriekšējos gadus. Zinat, tas, kas sācies karš Ukrainā, tas tiešām bija tas lūzuma punkts, kad arī daudzi mani tautieši, krievvalodīgi Latvijas iedzīvotāji, sāka kaut ko saprast par Latvijas okupāciju. Tā pieminekļa nosaukumā ir tāds atslēgvārds. Tas ir piemineklis padomju Latvijas un Rīgas atbrīvotajiem. Padomju Latvijas, nevis Latvijas Republikas atbrīvotājiem, ja? Tad Latvija bija divas reizes okupēta. To vairākumu no krievvalodīgiem Latvijā nespēja ne saprast, ne pieņemt. Viņiem tas ir mātes Krievijas tēls, kas te gaida savus dēlus no kara, bet, nu, es saku, mātes Krievijas tēls ir Krievijā, teiksim, Staļingrādā, Mamajevas kurganā, tur arī stāv tas sieviešu tēls, tad piemineklis milzīgs, jā, un tur savā Krievu zemē, lai viņi gaida tos savus bērnus no atgriežoties no kara.